Sveiki, mīļie! Ja tu esi mamma, tētis, vectētiņš, vecā mamma, tante, onkulis vai kāds cits, kura aprūpē ir bērni, tad es runāju tieši ar tevi. Vēlos piedāvāt tev jaunus bērnu raidījumus. Šī ideja tapa tādēļ, ka man pašai ir trīs bērni. Viņi mācās pie manis mājās, nu īstenībā viņi vēl nav skolas vecumā, viņiem ir 6 gadi, 3 gadi un 10 mēneši, bet viņi neapmeklē bērndārzu, līdz ar to mēs dzīvojam pa māju, mācamies pa māju, augam mājā un es viņiem mācu burtus un mācu daudz ko citu. Bet tad, kad es vēlētos uzlikt kādu video, kur viņi varētu pamācīties burtiņus, tad es vairāk atrodu ārzemju piedāvājumus, bet ar latviešu video, kas būtu izglītojoši vai tādi, kur varētu apgūt skaitļus, burtus un vēl kādas citas dzīvē noderīgas lietas, nav nemaz tik daudz. Mēs nolēmām veidot raidījumu pati un vēlos īsumā pastāstīt, kādi šie raidījumi būs, ar ko jums reiķināties un ko es jums varu piedāvāt. Šiem raidījumiem ir tādas 4 pamatvērtības. Tās ir tādas kā 4 galda kājas. Jo neviena no tām nav svarīgāka par citu, tātad viņām nav tādas hierarhiskās vērtības. Viena no vērtībām ir tas, ka mēs katrā raidījumā kaut ko iemācamies. Pārsvarā šobrīd tie ir burti, bet mācīsimies arī skaitļus, mācīsimies notis, un tad jau redzēs, kur tas viss tālāk aizvedīs. Vēl kāda vērtība – latviskā dzīves ziņa. Es pati esmu koklētāja un man patīk spēlēt tautas dziesmas, dziedāt tautas dziesmas un ne tikai, arī ļoti dažādu citu mūziku. Bet pārsvarā tieši šī latviskā nots šajos raidījumos nāks caur kokli. Un varbūt arī caur kādām tautas pasakām, lai gan sākumā es stāstīšu pati savējās vairāk. Un, protams, ar to, ka šis raidījums ir latviešu valodā un ka mēs mācāmies latviešu alfabētu, vēl kāda vērtība – dabiskums. Man pašai šī laikam ir ļoti svarīga vērtība – patiesums, dabiskums, atklātība. Šī raidījuma tapšanas gaitā. Es domāju, kā būtu labāk, vai man šo raidījumu veidot tādu glancētu un sterilu, kurā nebūtu klāt bērnu, kur būtu tikai es pati. Bet es nācu pie slēdziena, ka man gribās jūs tā kā uzaicināt pie sevis ciemos un dzīvot to dzīvi un filmēt šo raidījumu tā, kā patiešām ir, ka šie bērni ir apkārt, viņi var ik pa laikam kaut ko ierunāties, vai iedziedāties, vai iebļauties, vai kaut ko izdarīt. Un kāpēc es arī lēmu par labu šādu veidu risinājumam? Tādēļ, ka es esmu novērojusi, ka maniem bērniem ļoti patīk ekrānā redzēt arī kādus citus bērnus, ka viņi vienmēr tur skatās, ko tas mazulis tur izdarīja. Un tādēļ es domāju, lai ir bērni. Varbūt arī kādā raidījumā nebūs viņi klāt, tad, ja es filmēšu naktī, kad viņi jau guļ, kā piemēram šobrīd, man bērni guļ, tāpēc es varu runāt klusumā. Es varu vienkārši izbaudīt klusumu. Bērnu vecāki mani saprot. Jā, tātad dabiskums. Nākamā vērtība ir tas, ka šis raidījums arī iekļaus sevī tādas kristīgās vērtības. Man pašai tās ir ļoti svarīgas. Es esmu kristiete. Mana dzīve kopš es satiku Jēzu Kristu un sāku ar viņu kopā dzīvot.
Tas bija 13 gadu vecumā. Man dzīve ir ļoti mainījusies un ļoti piepildījusies. Un es varu teikt, ja kaut kas man ir gaišs un labs un mīļš un priecīgs, tad tas nāk no Dieva. Un man arī ļoti gribās ar šo raidījumu nu, tā samīļot tos bērniņus, pateikt, ka viņi ir vērtīgi, ka Dievs viņus mīl, ka viņi ir kādam dārgi. Protams, viņi ir dārgi vecākiem, par to jau nemaz nav runas, bet nu, ka viņiem ir nozīme šajā dzīvē, ka ir labi, ka viņi ir piedzimuši un ieradušies šeit pie mums. Uz zemes. Ja tevi šis raidījums interesē, tad abonē manu kanālu, padalies ar šo informāciju par jauno bērnu raidījumu. Kā tādu īpašu mērķu auditoriju es iztēlojos arī ārzemju latviešus, jo vismaz caur šiem video jūsu bērns varēs uz mirkli pabūt Latvijā, uz mirkli dzirdēt koklī, dzirdēt latviešu valodu, mācīties burtus. Pat ja viņš neapmeklē ikdienā latviešu bērnu dārzu, tad šis savā ziņā ir tā kā tāda maza alternatīva. Tātad tiekamies raidījumos! Čau!